Simona Rača un Jānis Rūcis viens otru ciešāk atrada pirms gada Popē, Austras bērnu radošajā nedēļā. Abi ir dziesminieces Austras pumpuras tradīciju turpinātāji. Interesanti, ka arī Austras mūžs vijies cauri Popes mūžai. Tur filmēti mākslas filmas Tavs dēls kadri. Nesen Simona uzzinājusi, ka Popes kalnā rodami viņas dzimtas koka sakņu atzari. Jā, man ir Austra vispār. Viņa man... Viss, kas manā dzīvē ir tādi lielie notikumi, es tā padomāju, ka man viņi visi notikuši caur Austru īstenībā, un tas ir tik ļoti interesanti un neticami, bet tā tiešām ir. Vasaras salgriežos Simona un Jānis Popē filmējās Džona Lenona dziesmas Imagine videoklipam. Jā, man šķiet, ka Austra jau pati bija tāds pasaules, viņai bija tāds pasaules skatījums. Viņa tik ļoti par daudz ko interesējās un viņai nebija nekāda robeža īsti. Viņa bija atvērta visam un viņai bija svarīgi to... pateikt visiem, ka, piemēram, mēs dziedam nevis kara dziesmas, bet pretkara dziesmas par mieru, lai pasaulē būtu miers un visi būtu draudzīgi. Un man šķiet, ka arī tieši šī dziesma, šis klipiņš ir tieši par to pašu. Un tāpēc tas arī tā sasaucās kopā. Jā, viņam bija tas teiciens. Viņa vienmēr teica, ka ja vēlams man aicināt dziedāt, es ietu, jo tikmēr pasaulē būtu miers.